Re, viss ēters ir te! Un beidzot, tapusi zināma skaidrība par gaidāmajiem eksāmeniem. 9. Klašu absolventiem šogad eksāmeni nenotiks. Ne katrs atsevišķi, ne arī kombinētā veidā. Šādu vienošanos panākuši rēģi un politiķi un galīgo lēmumu šodien pieņems arī valdībā. Bet vidusskola absolventiem eksāmeni gan notiks. Tos skolēni kārtos klātienē, bet valsts nodrošinās visus individuālos aizsardzības līdzekļus. Vairāk zin stāstīt Vitāna Strate. Pamatskolas beidzējiem jeb 9. Klašu skolēniem šogad eksāmenu visticamāk nebūs un izpaliks arī iecerētais kombinētais eksāmens. Šādu lēmumu šodien pieņēma politiķi un atbildīgās amatpersonas. Plānots, ka eksāmenu valsts valodā varēs kārtot 9. Klašu skolēni mazākumtautības skolās. Lielākās diskusijas aizvien ir par 12. Klasēm. Galvenā tā bāža ir par to, kā, un ko arī pauda skolu direktori, kā centralizēto eksāmenu rezultātus varētu ietekmēt tieši tas, kāds ir bijis un cik kvalitatīvs ir bijis attālinātais mācību process, kas notiek joprojām. Un par to arī, protams, pauž bažas paši skolnieki, uzskatot, ka šis process nav salīdzināms ar to procesu, kas notiek klātienes mācībās. Daļai bērnu arī iespējams ierobežotas tehniskās iespējas. Izglītības un zinātnes ministrija veica aptauju, kurā skaidro skolēnu pieredzi attālināto mācību laikā un valda lielas bailes, kādi būs šī gada rezultāti. Plānot samazināt uzdevumu daudzumu, saglabājot grūtības pakāpi. Bet, lai nodrošinātu skolēnu veselību un drošību, eksāmenu ilgums nepārsniegs 3 stundas un tā rakstīšanas brīdī skolēni izmantos individuālos aizsardzības līdzekļus. Tos varētu nodrošināt valsts. Es uzskatu, ka noteikti šie aizsardzības līdzekļi skolām būtu jānodrošina, jo mēs nevaram atstāt to pašu skolēnu ziņā. Arī skolām varētu būt problemātiski, jo tur tomēr ir pirmkārt jābūt atbilstošiem aizsardzības līdzekļiem, lai tie tiešām pasargātu. Līdz plānotajai eksāmenu sesijai atlicis aptuveni mēnesis un tā laikā vēl tapšot precīzas drošības instruktāžas. Vitāna Strate, Latvijas televīzija.